Plunksnīgās Islandes debesis vakar izgaismoja liesmota blātma. Pēc vairāku nedēļu ilgas seismiskās aktivitātes un evakuētas tuvējās pilsētas izvirda vulkāns. Izvirdums Reikjanesas pussalā sākās ap 10:00 vakarā pēc vietējā laika. Pirms tām bija jūtamas zemestrīces. Lavas lauki šodien plēšas plašumā, bet izvirdums zemē radīs 4 kilometrus garu ugunīgu plaisu. Tikmēr vulkāns turpina debesīs spļaut verdošu lavu. Izvirdums sācies uz ziemeļiem no Grindavīkas. Policija ziņoja, ka visi ceļi uz Grindavīku ir slēgti un aicināja cilvēkus netuvoties šim apgabalam. Islandes turisma padoma brīdina, izvirduma vieta izdala ievērojamu daudzumu toksisku gāzu. Taču daži nav spējuši atturēties no dabas parādības vērošanas klātienē. I'm very excited to be here. Esmu sajūsmā, ka esmu šeit, šajā vietā, šajā laikā, ka redzu šo dabas parādību. Redzu, kā lava izplūst no zemes. Now this time there is a lot going on. Te tik daudz, kas notiek, un veselu pilsētu varētu pārplūst ar lavu, kas plūst mums aiz muguras. Tāpēc, godīgi sakot, jūtas ir dalīts. Redzēsim, kas notiks un cik ilgi tas turpināsies. To jau projām ir pārsteidzoši redzēt, bet jā, šobrīd tā ir rūkti salda sajūta. Pagaidām gan nav bažu, ka izvirdums tuvāko dienu laikā varētu ietekmēt apdzīvotas vietas vai kritisko infrastruktūru. There's an eruption here near Grindavik. Tagad netālu no Grindavīkas ir izvirdums, evakuējam pilsētu un apkārtni. Pārliecināmies, ka apkārtne ir droša un slēdzam visus ceļus uz apgabalu. Šis ir 4. Izvirdums šajā apgabalā kopš 2021. Gada un līdz šim lielākais. Islandē ir 33 aktīvas vulkānu sistēmas un tas ir lielākais skaits Eiropā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.